cilvēkiem tā bija reāli nopietna lieta. Negāja Facebook, WhatsApp un Instagram, jā. Nu viss, kas saistīts ar... Un bija panika, dargu. Bija panika. Mm. Man tāds... Es man nebija panika. Bet bija reāli cilvēki, kuriem bija, kur ir vienkārši... Droši vien tie, kuriem dzīves, nu tā kā ienākumi kaut kāda ir atkarīga no tā. Nebija vienkārši cilvēki, kur nezināja, ko darīt. Jā. Vienkārši cilvēki, es nevaru... Tik tu kā sēdēji. Ir mēs tikai tev normāla rutīna ir tu aizēji, apsēdies spod un stundu normāli tupīja Facebookā, skrūlē visu laiku video skaties. Vienmēr tu vairāk nevari. Tu vēl pakakāt nevari. Un tu gribi ierakstīt savā stulbajā grupu šķetā, un tu nevari. Instastory nevar. Pat pasūdzēties nevar. Pat nav kam pasūdzēties tieši Telegramam, tā. Cik tur bija vienā dienā kaut 70 miljonu jaunu lietotāju. Nopietni. Viņiem tik dolāru zīmītas acīs. Nopietni. Jā. Es nezinu, cilvēki. Tā, ka tās dažas, cik tās nozīmētas. Bet padomājiet cilvēkiem vienīgi, tā kā WhatsApps. Man arī WhatsApps ir tā kā, ar ko es visu laiku sazinos ar cilvēkiem. Pēkšņi nav man nekāds sazinās. Mīstībā darba arī, darba čati, visi ir tā kā WhatsAppā. Man ir tāda panika. Un es tā sēžu tāds. Ok, un tas man riktīgi pārsteidz. Es biju riktīgi pārsteigts par to, ka var cilvēkiem tādu sašutumu izvilkt, tas, ka vienkārši nestrādā viens sociālais. Nu, es pat nepamanīju, ka nestrādā, līdz gandrīz jau bija beidzies. Viss, bet es iedomājos, teiksim, ļoti daudziem uzņēmumiem, kas arī kaut kādā veidā WhatsApp iesaist savā kaut kādā darbā, viņi ļoti pārdomās kaut kādu savus biznesa modeļu. Jā, par domā. Jā. Tāpēc, ka domājies, ja tev kaut kāds biznes balstās to, ka tev vajag, lai tev WhatsApp strādā, teiksim, kaut kādu tur tiešām komandas čati, ja tur ārzemēs cilvēku dzīvo vai kaut kas tam līdzīgs, un tu vienkārši visu vairs nestrādā, tā kā nav komunikācija. Tu es sev pieķēru tā, es eju gulēt, tu guli, apgulies, un pirms gulētiešanas obligāti jāpastās kaut kas. Mm. Un es apskatos, un tu pieķēri sev, jau kad skaties tādu sūdu, kā vienkārši remonta taisa mājā, vai jā. Kā uztaisīt, lai šitās flīzes ap šito stūri piet ideāli. Jā, un tu vienkārši tādu sūdu skaties, tā, ok. Jā, es Facebookā neietuvīšu tā, bet es YouTubeišu to shorts, mēs tur tādu sūdu. Un sakum, tā nav man liekas, tādu flīzes varētu ielikt labāk kā jau kurš flīznieks. Tikai tu skaties tāds video, tā, man tas nekad nedarēs dzīvē, man to nekad nevajadzēs, bet nereāli interesanti.